Re! Viss ēters ir te! Ar stingriem ierobežojumiem COVID-19 uzveikt vien neizdosies, un valdībā diskutē arī par to, kā panākt, lai seniori vakcinējas aktīvāk. Jaunākā informācija liecina, ka vakcinācija pret COVID pabeigusi pusi Latvijas iedzīvotāju. Premjeri ieskatā būtu apspriežama obligāta vakcinācija cilvēkiem pēc 50 gadiem. Izskanēja arī citas idejas, kā piemēram atlaižu kuponi medikamentiem. Turpina Mārs Klūga. Stingrie ierobežojumi būs veltīgi, ja turpmākajās nedēļās neizdosies panākt straujāku vakcinēšanos, valdības sēdē norādīja premjers Krišjāns Kariņš. Tāpēc viņš rosina noteikt, ka iedzīvotājiem, kas vecāki par 50 gadiem, ir obligāts pienākums vakcinēties pret COVID-19. Tā ir tā cilvēku grupa, kura visvairāk nonāk slimnīcās. Par to šodien bija debates, es domāju, ka rītdien viņas arī turpinās, bet jebkurā gadījumā, kas ir svarīgi, ir, ka veselības ministrijai ierosinot vai valdībai pieņemot šo mājasēdi, kad mums turpinās vakcinācija. Valdības sēdē reakcija uz obligātu vakcināciju vecākajiem iedzīvotājiem bija dažāda. Veselības ministrs Daniels Pavļuts to atzina par apsvarumu, taču norādīja, ka vajadzīgs juridisks izvērtējums. Līdzīgi atbildēja arī iekšlietu ministra Marija Golubeva. Es nevaru teikt, ka es esmu kategoriski pret, bet būtu ļoti svarīgi saprast juridisko analīzi. Tur, kur tas skar cilvēktiesības, mums tomēr jābūt ļoti, ļoti precīziem. Savukārt skepsi pauda izglītības ministra. Ārkārtīgi bīstami šobrīd politiķiem runāt no tādos lozungos par lietām, par kurām nav īsti pārliecības, ka tas ir tiešām realizējams. Neizpratni pauda arī tieslietu ministrs Jānis Bordāns, kurš šaubījās, kā praktiski šādu obligātu pienākumu vakcinēties ieviest. Viņaprāt, galvenais, kas kavē vakcināciju senioru vidū, ir grūtības nokļūt līdz vakcinācijas vietai. Tajā senioru daļā tā lielākā iespēja līdz viņiem nonākt un vakcinēšanos ir tad, ka jāpieceļās, jāuzloka rokas un jāiet pie viņiem. Veselības ministrija piedāvāja arī citus pasākumus, piemēram, senioriem par vakcinēšanos izsniegt kuponu vai atlaižu karti medikamentiem. Tām atbalsta pauda vairāki ministri. No visiem līdz šim iepriekš izskanētajām idejām un piedāvājumiem šīs te par kuponu tieši medikamentu iegādēm man šķiet vissimpatiskākais, un šis arī būtu tas, ko es varu prieku atbalstīt. Savukārt sašuts par šādu diskusiju valdībā bija ekonomikas ministrs Jānis Vitenbergs. Kaut kādu brainstormu taisam un mēģinam saprast kaut kādas lietas, kā mēs varētu palīdzēt mūsu senioriem vakcinēties. Un es domāju, ka to vajadzēja visu sen darīt, un mēs esam sasodīti ilgi nokavējuši. Asākās diskusijas gan bija par veselības ministrijas ieceri aicinājumu vakcinēties izsūtīt arī krievu valodā. Ņemot vērā, ka likums šobrīd liedz valsts iestādēm bez aicinājuma nosūtīt iedzīvotājiem informāciju svešvalodā, ministrija lūdza paredzēt izņēmumu rīkojumā par ārkārtējo situāciju. Taču pret šādu ieceru bija gan jaunās konservatīvās partijas, gan Nacionālās apvienības pārstāvji. Māris Klūga, Latvijas televīzija.